Man teiksim par šitiem te vēlnu kalpiem, kad beigās, jā, tie vēlnu kalpā to Rīgu iekšu un dzied, man ir tāds kauns, ka es pat zem dīvēlu nepatikšu. Nē, nu tu saprot, ka... Aizkam. Aizkam, aiz to, tu saprot, ka tagad es prastāju mātiņam klēnam operatoru. Es saku, cik augstu ņems? Viņš ir, nu, kā 2,5 metra. Es saku, nu, tam tie augšējie logi, tam mājiem nojādīgi, ko viņš nojādīgi, tik augstu es neņemšu. Tātad arnāk filmēšana, sauliet iet uz grunt, aktierīši viss paliek tūkstums, un zirgiem viņi tur jā, vai ne? Mātiņš saka, tu man piedāvi, man nav cits idejas. Man jāfilmē šī tāte, kur viņi daudz maz gaismā. Viņi aktierīši gaismā, un aizmūja lielie tāds skaisti logi, zin, tādi viss tādi moderni. Un šie dziedāt, tā rīra, smalki logi, jā.